Stāstīsim par omītēm, kuras devušās uz ārzemēm, palīgā saviem bērniem audzināt mazbērnus. Viņas ir pirmās, kas māca saviem mazbērniem latviešu valodu un mīlestību pret tālumā esošo Latviju. Iepazīstināsim ar latviešu glānotāju Zani Stutru, kur jau vairāk kā 15 gadus dzīvo Īrijā un pēdējos gados strauji iegūst atpazīstamību. Stāstīsim, kā Stokholmā norisinājas reģionālajā latviešu kultūras svētka Ziemeļeiropā, kur ietvaros notika arī diasporas mākslinieces kopu gatavošanās Latvijas vispārējiem dziesmu un deju svētkiem.